mēs vakar norunājām, ka spēlēsim tikai sākumu un kadenciju. Pareizi? Tāds bija mājas uzdevums tev. Pareizi? Jā, paņem tagad pašu sākumiņu, domājot par skaņu. Ja? Arvīda Žilinska Jēkabpils mūzikas skolas direktore un flautas spēles skolotāja Maida Ščerbicka saviem audzēkņiem vada nodarbības, izmantojot WhatsApp videozvanu. Līdzīgi strādā arī citi mūzikas skolas pedagogi, izvēloties dažādus tiešsaistes rīkus. Lai nodrošinātu efektīvi šo te mācību procesu attālināti, pedagogi strādā tātad šajās saziņas vietnēs, kas ir WhatsApp, arī Zoom, arī, ja bērniem ir pieejami Skype, arī šajās vietnēs mēs strādājam. Protams, ļoti daudz runā par šo te atgriezenisko saiti. Es domāju, ka mūzikas skola ir privileģēta šajā ziņā, jo caur šīm vietnēm arī mēs saņemam šo atgriezenisko saiti, ja mēs gan dzirdam, gan redzam. Mūzikas instrumentu spēles pedagogi arī ierastā mācību procesā strādā tikai ar vienu skolānu vienlaikus, tādēļ šajā ārkārtas situācijas periodā viņiem nav problēmu saņemt atgriezenisko saiti no audzēkņa. Nērtības sagādā vienīgi tehnoloģijas specifika, jo ir brīži, kad veidojas skaņas un attēla aizture. Gan pedagogi, gan skolēni ātri vien pielāgojas jaunajiem apstākļiem, bet atzīst, ka mācību process attālināti ir sarežģītāks. Ir grūtāk, jo tā kā arī audio skaņa ir daudz sliktāka. Bet, jā. Labāk nākt klātienē? Jā, protams, jā. Tās grūtības varbūt ir tādas, kad ir, ka tu esi, kā mēs sakam latvieši, aci pret aci ar šo tas izglītojumo dabiski, ka šī informācija nokļūst uzreiz pie izglītojumā. Taču tiešsaistē ir vairāk jāskaidro, jāmeklē, teiksim, lielāks laiks tomēr paietu. Ja? Konkrēto takti, konkrēto zīmi, noti. Ja, un plus vēl šī te skaņas kvalitāte, kura ir arī tomēr jāklausās un jāregulē šim izglītojumajam. Lai izvairītos no attēla un skaņas aizturas, skolotāji mēdz izmantot arī citu pieju, aicināt skolēnus ierakstīt audio ar konkrēto skaņdarbu un iesūtīt šos failus uz e-pastu vai WhatsApp. Skolotāji strādā no mājām, bet ja nepieciešams kāds nošu materiāls, to var paņemt skolas foajē. Kamēr pedagogi un skolēni aktīvi strādā mājās, mācību iestādes gaiteņos gan šobrīd valda neierasts klusums.